Līzingā situācija ir pavisam laba, es teiktu. Var teikt, ir arī ļaunprātīgi parādnieki, vai šis jēdziens vairāk nav labi lietojums? Kā mēs bankā nodalam, ir, kas nevar maksāt un ir, kas negrib maksāt. Situācijas ir bijušas ar izdemolētiem īpašumiem ļoti daudz. Aiziet uz citu valsts kontam pakaļ naudai nav nemaz tik sarežģīt uz zini, uz kurien iet. Pāraksta šos īpašumus vai uzdāvina radiniekiem, draugiem, tuviem cilvēkiem. Ko arī var apstrīdēt? Labdien no biznesa centra Verde, Vorklam telpām. Šis ir Finanšu nodaras asociācijas podkāsts Finanšu dialogs. Mans vārds ir Edgars Pastars, Finanšu nodaras asociācijas padomnieks. Šodien parunāsim par parādiem. Par parādiem un to, kā viņos nenonākt un kā viņi tiek risināti. Kāda ir labākā un sliktākā praksa. Jāteic, ka nevienmēr gribas runāt par šo tēmu, jo tas varbūt nav kaut kas pozitīvs, bet tas gadās, tas ir dabiska ekonomiskas apretes sastāvdaļa. Pastāstīsimies arī to, kas būtu, varbūt tas, ko no parādnieka sagaida, kāds ir viņa profils, un kā varbūt nenonākt tur, kur šai situācijai. Pie mani šodien sarunā ir Sanda Apini, Luminora parāda atgūšanas daļas vadītājs. Sveiks, Sanda. Sveiks, Edgar. Kā tu kopumā raksturotu situāciju parādu jomā Latvijā? Jauni, veci parādi, kas mums šobrīd notiek frontē, ja tā var teikt? Patiesībā tā situācija parādu atgūšanas jomā ir gan stabila jau pēdējos vismaz divus gadus, bez tādiem ievērojumiem, kāpumiem vai kritumiem. Cilvēki maksā, protams, viss atkarīgs no kredīta tipa. Līzingā situācija ir pavisam laba, es teiktu, kur līdz tādai reālai atgūšanai, ar ko es saprotu mašīnas atņemšanu un pārdošanu, mēs nonākam divas, trīs reizes ceturksnī nebiežāk. Ļoti maz. Tas ir ļoti maz un tiešām tas portfels ir labs. Hipotekāro kredītu jomā ir vairāk, bet arī nekritiski cevišķi, ja mēs skatāmies attiecībā pret visu hipotekāro portfeli Luminor bankā. Tā kā situācija ir stabila un es ceru, ka tāds arī turpināsies. Mums parasti ar vārdu parāds asociējās 2008. Gads. Nu, tā drumā pagādne, mēs redzam pelēkās un melnās krāsās. Šobrīd var teikt, mums joprojām ir kaut kāds varbūt netik sens, bet tomēr pagātnes mantojums, varbūt desmit, vai tomēr mums ir pīķis tieši jaunajā, nu, ja mēs jaunajā kredītu izsniegšanā, kas bija 6, 7, 5 gadiem. Ja mēs skatāmies uz kavētāju portfeli, tad joprojām patiesībā lielākā daļa kavētāji ir kredīta saistības, kas ir izsniegtas 10 un vairāk gadus atpakaļ. Jaunie kredīti, un ar jauniem es saprotu tādi 5-6 gadi atpakaļ maksimums izsniegti kredīti, tie ir ļoti maz. No visa kavētāja portfeļa tie sastāda 15-20%, ne vairāk. Un arī šie jaunie kredīti lielāko ties parādnieku, mūsu parādnieku sarakstos nonāca mirklī, kad Euribor sāk pieaugt. Viņi nebija aprēķinājuši, kad tas notiks tik strauji un tik lielos apmēros, attiecīgi mēneša pamatsuma nav amortizējusies pa šiem dažiem gadiem, viņa ir gana liela, procenti aug un maksājums, ik mēneša maksājums attiecīgi arī līdz pat 50% bija, kam pieauga. Un jā, ir jaunie, bet viņi ir gana maz. Nu, faktiski var teikt, ka tavu kolēģi darbs kredītu izsniegšanas pusē un arī likumdevēja darbs pastiprinot atbildīgas kredītēšanas principu, tev atņem darbu faktiski, vai ne? Tā var teikt, tā var daļai teikt. Jo vairāk ir bijis, jā, varbūt tie standarti gadus 10 atpakaļ bija arī nedaudz brīvāki, lai gan nebija pavisam brīvi, bet viņi aizvien, man liekas, 19. Gads ir tāda robeža šķirtne, kur viņi pavisam tik uzlabojās arī likumiskais regulējums datu apmaiņai tieši, kā var uzzināt datus un kreditēt. Tieši tā. Ja tā, tiesām ar sanāk iet, vai ne? Nu tā, ir tiesa. Ne man, tīks. Bet kolēģiem jā. Tā ka ir kādreiz, ka arī neizdodas vienoties. Protams. Ir tāda, var teikt, ir arī ļaunprātīgi parādnieki, vai šis jēdziens vairāk nav labi lietojums?
Ļaunprāti ir, kā mēs bankā nodalam, ir, kas nevar maksāt un ir, kas negrib maksāt. Un drīzāk tie, kas negrib maksāt, tos var uzskatīt daļai par ļaunprātīgiem, bet šobrīd jau es teiktu, ka viņu skaits arī ievērojami samazinās, bet varbūt tas ir dēļ tā, ka pats parādnieku portfels ir samazinājies. Ir, bet ievērojami mazāk. Un cik tas arī tā galvenā izmaiņa. Mazāk parādu jaunajos kredītos, mazāk varbūt to, kas negrib maksāt, vai ne? Kaut kāds arī varbūt, es nezinu, izceļams kaut kas kredītu veidā, tic līzingā labi, hipotekārojos uz kopējā nav daudz. Nu, patēriņa kredīti laikam joprojām ir svarīgi. Vai juridisko personu kredīti kaut kas tāds? Patēriņa kredītu kavētāji, ja mēs skatāmies no kavētāja puses, tad viņi arī nav daudz. Tas, kas varbūt patēriņa kredītos ir tāda nians, ko mēs esam ievērojuši, kad viņi ir lielākas summas. Un tie ir jauni cilvēki ar lielām ambīcijām dzīvē un drosmīgi, un viņi nebaidās ņemt lielas summas savām patēriņu vaidzībām, remontiem, ceļojumiem. Tas ir atļauj, jā, vai ne? Jā, un tas ir tas tāda nians, ko var izcelt, bet kavētāju skaits patēriņu kredītu jomā arī ir nebūtisks. Un uzņēmumiem, es teicu, arī līdzīgi, ne? Uzņēmumiem ir ļoti līdzīgi. Ja mēs skatāmies par līzingu, tu minēji, ka nav daudz tādu gadījumu, un tā vienmēr praktiski atceros tas 2000, mēs arī bija ar līzingu sarunu ar Pētri Plaudi pirms kādu brīžu, un viņš teica, nu, ka kā tad tagad to operatīvo līzingu, ko tad arī nevar samaksāt? Viņš tā, ka mašīnu atstāja ar atslēgām iekšā vai bez atslēgām vai kā? Nu, tas ir viss sarunu rezultātā. Ir bijis, kad atsūta mašīnas pa pastu arī, bet patiesībā tas viss notiek ļoti civilizēti un ļoti normāli ar brīdinājumu vēstulēm un norādītu konkrētu vietu, kur mašīna atstājam, sazvaniem un tam līdzīgi. Tā kā jā, tas notiek, bet tādā civilizētā veidā, ja vien klients ir uz sadarbību vērsts, protams. Tas, laikam, ir svarīgākais būt uz sadarbību vērstam. Ne? Nevis nedomāt, ka parāds pats pazudīs no tā vien, ka tu bankai neatbildēsi. Ne? Tieši tā. Un kā no tevis saprotu, ka nu, tādu uz sadarbību nevērstu klientu, kas tur izdemolē dzīvokli aizejot vai noslīcina mašīnu, nu, tā laikam tas vairāk nav ikdiena, ja tas nav tā varētu. Redzi, kā ir. Ja mēs runājam par līzingu, mašīnas ar caurdurtām riepām joprojām tiek atdotas. Okay. Vai sveiciens bankai. Jā, vai ar izlaustām magnetolām vai tam līdzīgi. Bet hipotekāro kredītu jomā šobrīd banka, šis jautājums par izdemolētiem īpašumiem vairāk jau paliek ieguvēja, tas, kas izsolē nosola jaunā īpašnieka ziņā, un līdz ar to bankai nenonāk visi tie stāsti, bet situācijas ir bijušas ar izdemolētiem īpašumiem ļoti daudz, un tur var stāstīt un grāmatas rakstīt ar izgāstām miskastēm, ar dzīvokļu telpās, ar dedzinātiem griestiem, ar kad cilvēks vienkārši ar motorzāģi iziet par perimetru visam. Jā, nu, lai tikai tam otram netiek. Un tādas stāsti ir ļoti daudz, bet šobrīd, kā es minēju, līdz bankas ausīm tas nenonāk, tāpēc, kad banka jau izsolēs aktīvi, kā solītājs nepiedalās. Jā, tas laikam ir tas varbūt, ko es ar kādreiz saskaros kā mīts, banka to tik vien domā, kā manu dzīvokli atņemt, vai ne? Varbūt kaut kā tu vari kliedēt, kad piedziņas stratēģija, nu tas, nu, izņemot arī, nu, nav jau mērķis izsolīt kaut ko, vai ne? Tas joprojām ir brīžiem mīts, kad banka ir ļoti interesēta tieši manā īpašumā, tieši manā dzīvoklī, noteikti ir bankas darbinieki, vai tas pats ir attiecis arī uz tiesu izpildītājiem, kad tiesu izpildītāji noteikti grib to īpašumu un palēto vēlams, bet patiesībā, nu, pirmkārt, banka nav īpašnieks īpašumam. Un banka nevar tā vienkārši aiziet pārrakstīt uz sevi vai uz sev ieinteresētu personu. Otrkārt, īpašuma pārdošana izsolē ir ļoti stinga reglamentēta gan civil procesa likumā, tiesu izpildītāja likumā un tam līdzīgi. Un tur
Treškārt, izsoles notiek elektroniski, kur es nezinu, kas ir pārējie dalībnieki izsolēs, līdz ar to man nav nekādas priekšrocības. Un ceturtkārt, kas ir pats svarīgākais, kad bankas darbiniekiem patiesībā, manuprāt, ir pat mazākas iespējas, jo bankā ļoti rūpīgi tiek sekots līdz interešu konfliktu ievērošanai, un mēs nevaram tā vienkārši pārdot man to dzīvokli pa kluso vai pa lētāku naudu. Un kaimiņu dzīvoklis pateikt, pamēģināsim izsolīt. Jā. Tā nenotiek. Tā nenotiek, bet tāds mīts, jā, brīžiem joprojām pastāv. Jā, tas, es varu, ja tev ir tas galvā, tāda varbūt novērojums, īpaši 8. Gadā, kad bija tā nekustama īpašuma vērtība, bija lejā, bet kredīti bija augšā, nu, ņemot varā to vērtību, tas loan to value, saucamais. Un palika tās astes, ja tā var teikt, kuras bija ar izsoles cenu nenosaktas. Šobrīd kaut kā šobrīd izskatās uz tiem, ko jūs izsolat, vai tur, kur notiek izsola, vai ja tev tas ir atmiņā, protams, diezgan specifisks jautājums. Šobrīd arī paliek astes, ne visos gadījumos, bet ir gadījumi, kad paliek, bet šeit, bet viņas nav, protams, salīdzināmas ar tiem cipariem, kas palika pēc 8. Gada krīzes, jo toreiz jau arī pirms 8. Gada īpašumu tika pirkt par ļoti lielām cenām un attiecīgi tas cenu kritums bija ļoti dramatisks. Bet atlikumi paliek, nav lieli, protams, tas ir patīkami un arī klientam tas ir labs, nu tāds arguments, ka varbūt neslēpties, bet nākt un risināt un tālāk. Gan plus, gan mīnus astes, jā, visticamāk. Gan plus, gan mīnus, jā. Tas plus vēl laikam ir pavisam labi, tajā gadījumā viss ir kaut cik laimīgi, vismaz laimīgi nelaimē. Priecīgi. Jā, priecīgi. Kas varbūt ir tas tā, kā tu novērojies, tas... Ja lai nenonās līdz tādā nelaimīgā izsolē, tas tomēr ir izpildītājs, tas tomēr ir process. Kas ir tās tipiskās iespējas klientam atnākt un vienoties par ko? Nu tā, ko jūs viņam varat piedāvāt, izņemot to, ka maksā? Klientam vienmēr ir iespējas, un tas ir tas, ko mēs vienmēr aicinām, nāc runā ar banku, jo kamēr tu runās ar banku, tas process tev būs lētāks un ar mazāk negatīvām sekām. Un, jo tiklīdz nāk tiesu izpildītāji ar katru to mirkli, pats process kļūst dārgāks. Tā kā komunikācija ir ļoti svarīga. Tas, ko es varu aicināt, un arī tas, ko banka var piedāvāt, ir visi īstermiņu un ilgtermiņu risinājumi, bet tas, kas klientam ir svarīgi, ir tiešām saprast, vai kas mainīsies, cik ilgā termiņā mainīsies. Viņa vai dzīvē. Tiešām viņš var kaut ko izdarīt objektīvi. Tieši tā, jo reizēm arī īpašuma pārdošana ir izcinājums. Bet reāli, ja tā tiešām ir īstermiņa finansiāla problēma, es esmu zaudējis darbu, bet es strādāju nozarē, kas gan, ir gan pieprasīta darba tirgū šobrīd, jā, man vajag laiku uzrakstīt CV, apskatīties sludinājumus, aizsūtīt, aiziet uz intervijām, bet es paredzamā nākotnē 3, 6, 9 mēneši zinu, kad es to situāciju atrisināšu. Tādās situācijās kredīt brīvdienas, ir labākais iespējamais risinājums, un banka ļoti daudz to arī piedāvā. Krievi rītdienas, tā kā tas ir tikai pamatsumas. Vai arī, nu, slēkam, vai arī... Ir varianti arī procentiem, tas gan tiek retāk piemērots, bet, jā, bet tāds variants arī ir. Bet, ja tā situācija ir daudz skarbāka, un tu apzinies, kad pēc 3, 6, 9 mēnešiem nekas nemainīsies, loterijā tu nevinnēsi, un tā finansiālā situācija būs tāda pati, kā ir, tad kredīt brīvdienas, es teiktu, nav īsti risinājums, tāpēc, kad tās nesamaksātās summas jau nekur nepazūda. Viņas tikai pieauga, vai ne? Viņas pieauga, un tad, kad tev būs jāsāk maksāt, tā visa summa tiks sadalīta uz atlikušo periodu, un pēc tām kredīt brīvdienām tev būs tā bēda iespējams vēl dziļāka, nekā viņa ir šobrīd. Un līdz ar to ir jādomā jau citi risinājumi,
kredīta termiņa pagarināšana kā viens no variantiem. Tas pats īpašuma pārdošana, ko es minēju. Vienojoties, vai ne? Vienojoties. Bez izsolējuma, kas tieši līdz tā. Ar to izmaksas samazina būtiski. Būtiski, ļoti būtiski. Plus tas, kas ir svarīgi, tā sadarbība tiešām ir ļoti būtiska loma, jo ja tu nāc ļoti proaktīvi, tiklīdz tu redzi, ka tev tās grūtības ir vai var būt vēl tikai nākotnē, banka jau meklē risinājums, lai tu nenonāc kavētāju sarakstos, lai pēc 60. Dienas netiek zinots Latvijas Bankas kredīta reģistram. Līdz ar to arī tā tava nākotne ir daudz labākās krāsās. Jā, tiksim, varbūt, ja pat ir kāda emocionāls konflikts bijis, ja tā var teikt vai nesaprašanās, tas nav tā vērts viņu attīstīt, lai tieši. Savu kredītu vēsturi sabojot kā minimums uz 5 gadiem. Ne? Tieši tā. Runājot par vēl vienu opciju, kas tika ieviest mums kādiem 11 gadiem, tad, nu tad labi, es iesniegšu maksāt nespējas pieteikumu, un jūs nedabūsiet neko. kā šajā ziņā izskatās šobrīd ar fizisko personu maksāt nespēju tieši kredīta kontekstā? Nu, arī varbūt juridiska persona, ja ar to sanācis pēdējā laikā saskarties. Ir sanācis, bet gan fiziskām, gan juridiskām personām tie maksāt nespējas procesi ir gana maz, bet tas varbūt ir saistīts, ka tas portfels arī nav liels, un līdz ar to mēs viņus tik izteikti nejūtam. Bet šeit laikam vislabāk ir sekot līdz maksāt nespējas kontrols dienas tam, kas uzrauga visus šos maksātnespējas procesus sniegtajai statistikai, un tur pēc tās juridiskām personām tā maksātnespējas procesa skaiti arī ir diezgan vienmērīgi un tā līkne vienmērīgi ir, mazi. Tā vienmērīgi mazi līkne ir gana stabila. Fiziskām personām toties procesi ir samazinājušies, pat ievērojami samazinājušies, salīdzinot ar 21. Gadu, pat par 20% nokritušies. Tā kā tas ir tāds labs rādītājs, bet maksātnespēja, jā, ir instruments, kā atveseļoties, kā sakārtot savus finansiālās saistības un kā dzīvot tālāk. Jā, tas noteikti labākais risinājums nav aiziet dzīvot ēnu ekonomikā un slēpties no parādiem, jo vienā brīdī jau no tās sāles būs jānāk ārā, un ja vēlāk iznāks, jau vairāk sauli apdegs, vai ne? Savukārt par maksātnespēju runāju, es atceros, kādu runāju no kādu administratoriem vai pat vairākiem, nu viņam ir teicis, ka pat fizisko personu maksātnespēju, piemēram, hipotekāro daļa ir pāris procenti, 4 viņi man sauc to skaits, kas ļoti niecīgi, un pamatā jau šobrīd vairāk parādās daudzi aizņēmēji, kas ir gan banku, gan nebanku kopā, un tad viņi tur sēž 6 vai 7 kā kreditori kopā. Un katrā pa kādiem summiņai paņemts. Patēriņa daļa. Bet principā jau dažkārt saka, ka nu jā, arī par maksātnespēju runājot, protams, arī risinājumu lemjot un diskutējot, jau jāsaprot, ka tas maksātnespēja jau nav nekāds brīnuma zāles. Vien tāpat tas īpašums tiek pārdot, cita man tiek pārdot, varbūt pareiķināt matemātiski, kaut kur ir izdevīgāk atnāk un to izdarīt līgumiski, nevis vēl maksāt depozītu administratoram. Tas noteikti tā ir, bet, protams, ir jāskatās uz to kreditoru sarakstu. Vai tiešām banka ir vienīgais kreditors? Jā. Ja banka ir vienīgais kreditors, tad noteikti labprātīga pārdošana ir labākais risinājums, un es pieņemu, ka tas izmaksās arī lētāk. Vistas process, jo banka ir gatava runāt par visādiem scenārijiem arī pēc ķīles pārdošanas, tajā skaitā par parādu piedošanu. Un otra lieta, šo ķīlu jau ir iespēja labprātīgi pārdot par labāku cenu nekā izsolē. Jo maksātnespējā ķīles izsola arī, no, ķīles pārdošana arī tomēr vairāk vai mazāk notiek caur izsoli. Ir iespēja, protams, arī labprātīgi atrast pircēju, bet lielākoties caur izsoli. Tā kā tas atlikums paliks labprātīgi pārdotot, atlikums paliks mazāks vai vispār nepaliks, iespējams, pat kā tu minēji, plus paliks, un plus, ja viņš arī paliek, tev ir iespēja ar banku vienoties, kā dzīvot tālāk. Bet drīzāk ir lokam, ka tur tie kreditori ir vairāk, vai ne? Lielākoties jā, un lielākoties tie ir jā, daudz patēriņu kreditori, kas arī sāk jau veikt piespiedu piedzīgas darbības, un kāpēc tad cilvēks ir iedzīts stūri, un jā, viņš iet uz maksātnespēju. Jā, un tad jā, ar 5-6 vienoties ir, tā jau vajag jau process. Grūti. Jā, tas grūti. Nav var tik vienkārši. Viņi zina, ka banka vienmēr paņems pirmā hipotekārā gadījumā, un gan jau, ka tad nekāda jēdzīga saruna tiem 5 kreditoriem savā starpā pat ja paturētais ir interesants, var nesanākt. Tas, kas vēl tāds
ir vēl viens mīts, un tam tāds ir tāds jēdziens cesija. Mana banka manu kredītu aizcedēs. Pirms varbūt par parādiem, es tev jautāju tās klausītājiem, skatītājiem, ka jūsu aktīvu kredītu, kurš nav, kur nav nekāda parādu banka, tāpat vienkārši nevar cedēt, ir tīpaši kaut kādai personai, kur ir bez licences. Un tas tā lai ir skaidrs. Šis ir varbūt sens mīts, bet par parādiem runājot bankas, kāpēc viņus cedē kaut ko? Nu, kas ir tā loģika? Kāpēc to vajag darīt? Nu, tas galvenais arguments ir resursu optimizācija. Ja banka, runājot par hipotekāro kredītu portfeli... Kas ir parādnieki, ja? Kas ir parādnieki, protams. Kas ir terminēti līgumi un lielākoties tie ir pārdoti īpašumi, ir palikuši šīs astes. Un tanī mirklī banka, jā, ir nodavusi tiesas nolēmumu tiesu izpildītājiem, katru mēnesi tur ienāk varbūt pa nebūtiskai summiņai vai neienāk vispār, kas tiek piedzīts no parādnieku ienākumiem. Un tanī mirklī banka saprot, kad kaut vai tie paši cilvēciskie resursi monitorēt, sekot, zvanīt, kontrolēt, grāmatot, tas prasa lielu laiku un arī finansiālos resursus. Un tad banka saprot, ka to visu labāk ir novirzīt uz citu. Licenzētu pakalpojumu sniedzēju. Jā, un tādos mirkļos jā, banka apkopo šos kredītus un cedēja pārdod. Un, protams, ka cesijas cenu, tad jau atkal tas nemaina noteikti summu, kas ir jāatmaksā tas parādniekam, bet tas, jā. Kā jūs nu, darījumu noslēdzat, tas jau ir jūsu tā kā, izdevīgums. Jā, no manis puses tikai arī piebilda vēl, ka Eiropas Savienība arī nesen pieņēma direktīvu, kas tā kā, mēģina bankām vēl vairāk spiest tie cesijas virzienā, ir tīpaši dienvidu valstīs, kur laikam to slikto kredītu īpatsvars, viņa bilance ir 40%, mums tur varbūt ir līdz 3 maksimums. Vai ne? Mm. Tā kā tas noteikti, un arī piemēram, bankas Latvijā ir atšķirīga stratēģija, vai ne? Ir bankas, Protams. Kas, piemēram, noteikti veida kredītus kā hipotekāros kredītu astes, vispār necedē un tādas, kuras to dara, vai ne? Tas ir, protams, katram sava stratēģija. Kā... Tieši tā. Ja runājam tad par cesijām, vai es varu iebilst cesijā, laikam jau, ka nē, vai ne? Iebilst var vienmēr par jebko, bet patiesībā civila likums diezgan skaidri nosaka, kad parādnieku piekrišana cesijai nav nepieciešama, cesija ir spēkā, pat ja viņš par to nav informēts. Ir bijuši mēģinājumi iebilst, kur klienti konsultējas un tiek sniegtas diezgan nepareizas atbildes, kad vajadzēja tavu piekrišanu un tāpēc ej tiesā un tiesājies, bet tas arī ir laiks un resurs, kas papildus tiek ieguldīti. Cesijai parādnieku piekrišana nav vajadzīga un tā, kā es minēju, ir spēkā arī, ja tā piekrišana nav dota. Varbūt ir kāds kuriozas gadījums no parādu piedziņas, tad es atceros vienu no vienas bankas, kur kādreiz man bija jāgatavo kāds skaidrojums, kur laikam sieva bija samaksājusi vīra parādu, vai bijusī sieva bijušā vīra parādu, un tur bija konflikts, nu, es viņus naudu neņemšu, un tad bija tas civilikums skaidrojums, piemēram, nu, ka tāpat kā cesija, nauda ir nauda, nav svarīgi, kas viņu samaksā. Varbūt tev ir kāds kurioses, ko tu atceries, un tāds, jebkurā piedziņas procesā, juridisko, fizisko, kas būtu varbūt tāds komēdijas vērts, vai pamācošs. Zini, kā ir, tad, kad runā par atgūšanu un piedziņu, kurios laikam nav īstais vārds vai smieklīga situācija, ir tās situācijas vienmēr nes daudz emocijas līdz un diezgan arī tādas negatīvās nokrāsās tās emocijas ir, bet ir daudz tas pats pieminētais ar demulētiem īpašumiem, ar slēptiem aktīviem, ar tagad, kas ir populāri uzņēmums reģistrēt ārvalstīs un tad aktīvus pirkt uz uzņēmumu vārdu šeit pat Latvijā. Lai grūtāk būtu komunicēt piedziņā. Lai grūtāk ir komunicēt. Kubā, piemēram. Jā, Kubā, tepat Lietuvā, Igaunijā. Un tas, kas ir, kad, ja mēs nonākam līdz piedziņai, tad iedodot tiesas nolēmumu tiesas izpildītājiem, viņš pārbaudot datu bāzes, skaidrs, ka neko neatrod. Bet tas, ko es gribu teikt, tas nav tā, kad viss ar galiem un kad neviens nevarēs vērst uz to piedziņu, tas vienkārši prasa vairāk laika un vairāk naudas un vairāk iesaistīšanas. Un jāsaka, ka daļa no tās naudas piedzīs no pašu parādnieku. Tieši tā. Tā kā tādas lietas noteikti ir, nu visas caurdurtās riepas, demulētās mašīnas, viss šķiršanās ir vienmēr sāpīgs temats piedziņā, it sevišķi tad, jā, tā šķiršanās nenotiek tādā labvēlīgā gaisotnē un kad
tad brīžiem man liekas, ka banka ir kā vidutājs, kad mēģina, vai mediātors, kas mēģina samierināt šīs puses. Tas viss ir, un tas viss ir saistīts ar emocijām, bet tas ir arī saprotams, jo tāda situācija nevienam nav patīka. Zināt, tavi kolēģi, kas izsniedz kredītus, redz laimīgus cilvēkus, kas grib redzēt jaunu mašīnu un dzīvokli, bet pie tevis jau nonāk cilvēki, kuri varbūt šķirotie šajā brīdī ir konflikts, vai ne? Te cits prasmes. Lieli konflikti, jā, īpašuma neatbrīvošana un tam līdzīgi. Jā, ar pieminēju tiesu, mēs jau vairākas ar pieminējumu tiesu izpildītājus, kā vispār tā sadarbība praktiski ir? Te ir, bankā ir kaut kāds savs, tāds savi tuvākie, ko strādā, vai kaut kāds pēc iecirkņa principa, vai kā vispār tieši šis izpildītājs sāk strādāt ar bankas lietām, vai tas tā nejauši notiek? Pirmais likums joprojām ir sadalījis tiesu izpildītāju darbības laukus iecirkņos un it sevišķi apgabalties darbības teritorijā. Līdz ar to, ja īpašums ir Rīgais un man ir kāds labs tiesu izpildītājs Ventspilī, es nevaru viņam dot, jo nu, likums nosaka robežas. Nu, katrs arī strādā citādāk, vai neviens ir, nu, katram ir sava metode, kā, līdzīgi kā jurists izmanto tas, kas jums labāk strādā. Vai ne? Tieši tā. Otrs stāsts ir par lietām, kura trešā persona jau vērš piedziņu šo īpašumu, tur skaidrs, ka banka tiek aicināta pievienoties šai piedziņai un kur nu viņš ir, pie kur tiesu izpildītāji, tur arī banka pievienojas. Trešais ir tas, kas paliek pāri. Protams, es nenoliekšu, kad ir tiesu izpildītāji, kuri mūsuprāt strādā labāk, ātrāk un tam līdzīgi, un tiem mēs biežāk, ievērojot apgabalties darbības teritorijas principus, tiem mēs biežāk tās lietas nododam. Ir, kur mums ir bijuši konflikti, kur mums ir nesaprašanās par aprēķiniem vai procesiem vai termiņiem, un tur mēs cenšamies nenodot. Tāds viens tiesu izpildītājs nav. Un mēs arī cenšamies līdz tam nenonākt un tomēr ievērot, lai nebūtu ne interešu konflikti, ne kaut kādi iespējams operacionālie riski vai tam līdzīgi. Tas, kas vēl ir, un tas pats arī, lakam, ar administratoru ieceļ rindas nejaušības kārtībā, tur arī nav tāda kā specifika. Tas, ko es arī pēdējā laikā redzot diskusijas par tādā Eiropas Savienības līmenī, kas ir Latvijā arī tagad sākas, ir par kā tu redzi to parādnieku finanšu izglītību vai finanšu pratību? Nu, tā kā, jo diskusijas par to, ka kredītdevējiem būs kaut kā tie personas, kas ir parādu situācija, jānovirza pie kaut kādiem licencētiem parādu konsultantiem, lai arī kas viņi ir, mēs vēl to nezinām. Man ir tas vēl nākotas jautājums. Visticamāk, ja viņiem būtu tāds jēdzīgs konsultants pie rokas, vai viņi paši būtu izglītotāki, taču nu, varētu būt labāk, jo es neesmu nekad tā papētījis, kāda ir finanšu pratība tajā jomā. Vienai daļai noteikti varētu būt labāk, bet tur ir jāskatās uz pieredzi un visādiem citādiem aspektiem. Tas, ko es piemēram redzu, kad parādnieku portfelīti sevišķi tajos jaunos kredītos parādās jaunieši. Tādi 25, 26 līdz 30 gadi. Un viņi ir cilvēki ar ambīcijām, kas grib uzreiz skaistu īpašumu jaunā projektā, nevis Hruščovkā, kā skaistu privātu māju ar skaistu dārstu. Bagāts un veiksmīgs. Jā, teorētiski viņi arī dotajā mirklī to var atļauties, un viņi nebaidās par rītdienu, viņi neanalizē tās iespējamās sekas, bet to pierāda Eiribor pieaugums, kad svaigs kredīts, liela summa, jo privāta māja nemaksā lēti, un Eiribor saukam, tu nebija gatavojies, tu nebija to paredzējis. Un ne tikai Eiribor sauga, auga arī apsaimniekošanas izdevumai, gāzes cenas, elektrības cenas. Degvielas cenas mašīnā. Degvielas cenas, un tas viss rada tādu situāciju, ka tu nonāc parādnieku portfelī. Un man viens no skaidrojumiem šiem cilvēkiem ir, kad viņi īsti uz savas ādas personīgi neizjuta 8. Gada krīzi un tās sekas. Jā, vai viņi vecāki neizjuta? Vai viņi vecāki? Jā. Varbūt arī vecāki izjuta, bet uz viņiem tas tiešām veidā tā neatspēlējās, vai viņiem tas nelikās tik būtiski. Un savukārt tie, kas piedzīvoja, tie jau daudz rūpīgāk skatās un analizē, kas var būt, kā īpašuma cenas. Ka var būt arī tā, vai ne? Ka var būt arī tā pilnīgi negaidot, jā, cenas strauji kristies, vai tā kā šeit pierādījās Eiribors diezgan strauji pieauga. Tā kā tas noteikti palīdzētu, bet cilvēki liela daļa ir ļoti gudri un tiešām ļoti analizē visas tās situācijas.
Vēl viena tāda lieta, ko kādreiz dzird uzņēmumu kreditēšanā, ir personīgie galvojumi. Ka tas, tur, zināma, loģika ir, jo kādreiz tīpaši uzņēmumu, kuram ar to aktīviem tur ir tā kā ir, un ir 50-50 piešķiršana personīgās galvojumus varētu būt labāks, ņemot vērā, cik daudz uzņēmumu tiek pamesti, aktīvi izvesti un tam līdzīgi. Nu, tas, laikam, nav labākais, ko darīt, bet nu, daudzās valstīs reakcija uz juridisko personu ļaunprātīgu izmantošanu kredītu saņemšanā, tā reakcija ir. Kā tas dzīvē piedzīves pusē darbojas? Es vairāk esmu to dzirdējis to kreditēšanas pusē, kā tas darbojas, bet kā tas, vai tu atceries kaut kādus tādus nu, praktiskus gadījumus, kā tas dzīvē strādā ar personīgo galvojumu realizēšanu, tad, kad tas nonāk jau tavā departamentā? Pirmkārt, galvojumi ir ne tikai juridisko personu gadījumos un kredītos, bet arī fizisko. Un tas jau projām ir. Un šobrīd gan tā situācija no kreditēšanas puses ir uzlabojusies, ka tomēr tos galviniekus ņem sasaistīts vai no vienas mājsaimniecības vai ar konkrēto uzņēmumu. Tas, ko mēs atceramies, kas bija pirms 8. gada, tie tā, uz ielas nāc nogalvot, ja? paziņas par 50 eiro vai es nezinu, cik eiro nāc nogalvo. Paziņas, draugi, kolēģi. Un ir naivi domāt, ka tas paraksts uz galvojumu līgumu neko nenozīmē un ka tas ir ķeksīši pēc. Tā nav. Un ja paliek tās astes, ja tiek pārdoti aktīvi realizētas ķīlas, tad skaidrs, kad skatīsies, kas vēl ir. Un galvojums ir viena no tām saistību pastiprināšanas veidiem, uz ko banka var vērst piedziņu un arī vērsīs. Protams, arī šeit ir stāsts par veciem kredītiem, ja galvinieki, nu kas, ja galvinieki nāk risinā, mēs esam piemērojuši parādu piedošanas, mēs esam gatavi sadarboties, ir sevišķi, ja viņi vispār nebija saistīti ar konkrēto kredītu. Mm. Jā, tas vienmēr ir, to es atceros, jā, nu man jau tik atnāca kolēģi, nu jau bijusī kolēģi, palūdzu tikai nogalvot, jā un tad tie stāsti bija diezgan traģiski cilvēks nesaprata, kas ir galvot, jā, ka tas nav tā kā laulībās liecināt, jā, tad šim tomēr ir civiltiesks sāks. Nu, tas ir tas, ko es vienmēr sāku, katrs paraksts kaut ko nozīmē un nedomājiet, kad paraksts ir tiešām tikai ķeksīšu pēc un kad man tikai vajag, lai bankai ir papildus nevis viens cilvēks, bet divi tāds nav. Bet tos juridisko personu, kuri ir īpašnieka personīgā galvojuma, atceries varbūt kādu tādu realizācijas gadījumu vai nav tāds atmiņā, jo varbūt, kas ir drīzāk teorētiski, ka uzņēmējs vairāk motivēts, nemaz nekad nenonāk līdz šādā situācijā. Nu, ir, protams, kad arī tādi uzņēmumi aiziet maksātnespējā, galvojums jau paliek. Mm. Sevišķi pēc maksātnespējas procesa pabeigšanas. Ir tādi, tas ir tāpat jautājums par to, kas ir ar aktīviem, kāda ir tā situācija, kāda ir ienākuma un tam līdzīgi. Ir, un jā. Nu, jā, tas ir biznesa riska cena, vai ne? Protams. Tas ir, tur jau ir drusku citādā, tas nav mājoklis, tādā klasiskā izmanta biznesa riska cena. Ja tu jau minēji jau vairākus gadījumus par tādiem varbūt izvairīšanās un ienākumu slēpšanām, ko mēs jau runājām. Tagad nesen ir jaunākais grozījumi, kas, es nepastīšu tev par grozījumiem detaļās, jo tas ir vēl kaut kas, tas ir ļoti juridisks jautājums, kas varbūt lielā daļā neinteresēs, bet vairāk par tādu kā konceptu, par ko pēdējā laikā esmu dzirdējis vairākas diskusijas, cik daudz cilvēks ir gatavs maksāt par parāda apkalpošanu mēnesī. Jo tas, ko mēs varbūt redzam, ir redzēja kādreiz maksātnespēja, kā tie maksātnespēja, tā tikai minimālā alga ienākumos, lai gan faktiski jau, nu, tikai varētu pelnīt vairāk. Tas sievu vairāk sāk mīlēt uzreiz un kaut kas tur tiek pārvests. Vai tev ir kaut kāda tāda, nu, no prakses novērojuma, nu, kas ir tas nu, ko cilvēks, visticamāk, būtu gatavs atlicināt vai tipiski atlicināt savu parādu apkalpošanai? Tikpat cik kredītam, cik tādā? Nu, zini, kā ir jautājums, kāda parāda. Ja tas ir joprojām ar tavu dzīvokli, kur tu dzīvo ķīlā, tad tas ir cits cipars, ko ir gatava atlikt tā kā no saviem ikmēneša ienākumiem. Jā, tur ir pajumti iekšā. Tur ir cits stāsts apakšā. Ja tas ir tikai vairs palikus kredīta asti un tev vēl ir tādi 7 kreditori rindā, tad skaidrs cilvēki joprojām maksimāli cenšas slēpt ienākumus, saņemt minimālu algu, oficiāli skatoties. Vai tagad tas, kas ir ļoti labs veids, ko cilvēki izmanto, labs klienti interesēs, ne bankas interesēs visas šīs ne banku maksāšanas iespējas.
pēc sēras revolūti tam līdzīgi viņi dzīvo labi, bet tīri skatoties uz papīra, tā piedziņa nav iespējama. Un līdz ar to uz papīra ir minimāla alga, kā mēs zinām, civil procesa likums saka, kad minimāla alga ir jāatstāja parādnieka lietošanā, un ne banka, ne citi kreditori neko nesaņem. Jā, tas, tā metode, diemžēl, joprojām ir populāra. Kas varbūt ir labi tagad, tas patiem grozījumi, ka tu man no minimālās varēs tagad no 1. Oktobra tie 30% no puses no minimālās, un pēc tam tas 30-40%, nu drīzāk ap 30% garantija, ka vairāk tev nav jāmaksā par saviem parādiem. Man liekas, tas varētu, vismaz man šķiet, es ceru, ka tas uzlabos disciplīnu, ka cilvēki zina, ka tik trešdaļa viņam vairāk viņam no konta nenovilks, ja viņam vispār ir konts. Es ceru, bet es baidos, kad uz papīra tā minimāla alga joprojām paliks vienīgie klienti ienākumi un lielāka viņi neaugs, un lai jau to daļu banka atvelk vai jebkurš kreditors, un es tāpat turpināšu dzīvot tajā pelēkā ekonomiskā zonā. Ja mums kaut kad jau noteikti tie Lietuvas finanšu iestādes, viņas jau arī vien līdz brīdim tikai būs efektīva drošā sala, kur nav automātiskā konta rīkuma, bet ir arī citi risinājumi, kā konta apķīlāšanas rīkuma. Ir jau risinājumi, un izpildītāji, es domāju, drīz vien iemanīsies, nu, aiziet uz citu valsts kontam pakaļ naudai nav nemaz tik sarežģīti, uz zini, uz kurien iet, vai ne? Ja tu zini, ja tev ir tā informācija, problēma jau ir tā, ka tev nav tās informācijas. Un tad caur kaut kādiem, nu, kaut kādu publiski pieejamo informāciju, no kaut kādām sarunām izvilktām kaut ko, nezinu, kaut kādus konta izdrukus pētēt. Darba devējas kaut kas, jā, kaut kādiem konta maksājumiem, kas bijuši vēsturiski, varbūt, jā. Jā, nu, caur to, bet tas arī ir, tas ir ļoti liels cilvēciskais resurs. Ja ir konti Latvijā, ja ir īpašums Latvijā, tad attiecīgi, ko dar tiesu izpildītājs, iemet informāciju datu bāzēs un visa tā bilde ir tev redzama. Bet tik līdz tev ir papildus jāieguldās, nu kādam tas būs jādara, un tad ir jautājums, cik tas prasīs resursus un vai tas atmaksāsies. Jā, tas arī tāds ieteikums parādniekiem, ka ja jums ir parāds, nenobiedzināt tos pārējos aktīvus, ja jums ir nekustamais īpašums, tad iespēc tā, jo primāri jāvērst piedziņa, ja vien tas ir iespējams, pēc summas ir uz citiem avotiem, nekustamais īpašums tikai beigās. Jā. Tad tos kontus iztukšo un tad brīnās, ka nāk pakaļ nekustamais īpašums, pat pa nelielu parādu, vai ne? Tieši tā. Tā arī kādreiz ir kļūda, liekas, ka nu pat tādu sīkumu jau neviens man māju neizsolīs, mums par izsolīt, varbūt arī gan. Izsolīs māju, tas vēl kas ir tāds, ko parādnieki dara diezgan aktīvi, pāraksta šos īpašumus vai uzdāvina radiniekiem, draugiem, tuviem cilvēkiem. Ko arī var apstrīdēt. Ko arī var apstrīdēt un ko arī bankas dara, bet arī šeit ir tas pats jautājums par resursu. Jo tas nozīmē, bankai ir interese, ka jūs maksājat kredītu un esat labs klients, nevis ar jums strīdēties vai kašķēties. Bankas biznes nav parāda piedziņa un bankas biznes nav jums atņemt mājokli un apķīlāt visus kontus un tam līdzīgi. Bankas vēlas no jums saņemt atmakaļ šos kredītu maksājumus, ļoti vēlams līgumā noteiktos termiņos un apmēros. Un ja tas nav iespējams, tad par to vismaz panākt saprātīgu vienošanos. Tad par to runāt, nākt, risināt, proaktīvi rīkoties, nevis pazust, nevis krāt vēstules bankas sūtītās čupiņā ar domu, ja es neizlasīšu, tad banka man neatradīs. Jā, un tas runāt, tad noslēgumā tieši par šo, par to termiņiem, nu, laikam jau, ka tie parādnieki arī dažādi vienam, tā kā tas saprāts atnāk gada laikā, kad vajadzētu tomēr citiem varbūt arī 10 gadu laikā. Citam ļoti bieži klasika tā ir, vai nu tad, kad lieta ir tiesā jau, vai tad, kad tiesu izpildītājs jau atsūta paziņojumu par nekustamā īpašuma izsoli. Un tas ir pats sāpīgākais. Jo šeit arī jāatcerās, ja tas process jau ir aizgājis tik tālu, tad pie izsoles ir konkrēts dienu termiņš, cik tu vari atsaukt to izsoli. Mm-hmm. Un ja tās ir palikušas 7 dienas, lai kā tu gribētu, tas pat nav iespējams. Un tas ir pats sāpīgākais, ka cilvēki reaģē tik vēlu. Tāds paradums arī, nu es pa vēstu neņemšu ārā. Jā. Nu, ārstē slimība tās zāles. Ne? Neārstē. Neārstē. Tikai neārstē. Un ir pat it sevišķi vecie kredīti, kas ir izsniegti 10-20 gadus atpakaļ,
kur tās summas ir palikušas ļoti maziņas un liekas, nu kāpēc, kāpēc tu nemaksā, nu tev ir tikai tai astai jāpārkāp. Un tad mēs mēģinām pa visādiem kanāliem atrast cilvēku, mēs internetbankā reizēm publicējam, paziņojam lūdzu, mēs gribam ar tevi runāt, atsaucies, zvanam, rakstam, cilvēki nereaģē. Jā, tas, laikam, ir tas bēdīgākais, jo, principā, varētu ļoti viegli un ātri sakārtot, kā tu minēji arī tā parādu piedošana, kas ir jau kā metode, ka ir iespējams arī vienoties par kaut kādu daļas dzēšanu, vai ne? Ir iespējams vienoties, šeit gan jāmin, ka tā parādu piedošana pēc tam var radīt sekas nodokļu izteiksmē. Nu, 20% laikam bija. Jā. Bet vienalga, tas katra gada marts ir tāds saspriktas periods mūsu pusē, jo cilvēks saņem šos paziņojumus no valsts ieņēmuma dienesta, un tad mēs vienmēr gan brīdinam, kad labāk pakonsultējieties iepriekš vai esiet gatavi, ka tas var tā notikt, bet vienalga tas nāk tādu, ar tādu lielu pārsteigumu, un tad tas atkal rada tāds. Jo man šeit arī vidā, tur gan jākonsultējas ar vidu, iespējams kaut kādus grafikus arī panākt nodokļu nomaksā, jo tas, protams, ir mazāk, bet man jau liekas, ka tas nav pareizi, ka tas vispār ir jāmaksā, bet tā jau nav, tas jau ir likumdevēja lēmums. Par to vairāk ar diskusijas tad ir bijušas, jo viņi ir ieviesta vairāk pretizvērīšanās nolūkā, nevis uz, lai ierobežot šādu gadījumu. Un tur labos un sliktos ir grūti atšķirt, tāpēc no šo jābūs kaut kā tā. Pārnestā nozīmē, protams. Ja mēs skatāmies uz kredītu, kurš vēl ir aktīvs, tur bieži vien tā, ka, nu, kā sāk kavēties, nu, ar palūk grafiku, vai ne, ka es tur gribu pārēt uz kaut kādu garāku grafiku, tā saucamies, palūk grafiku, tas jēdziens saucamies. Vai pie parādījuma ar tas pats ir iespējams, nu, ka kredīts jau ir izbeigts, līgums jau ir izbeigts, jau ir sāks kaut kāds process, nu, ka brīdinājumi izsūtīti. Es varu teikt, nu, labi, man tur patēriņa līgums bija tur 2 gadu termiņā, nu, es samaksāšu tur 4 gados. Lūdzu banka vienojamies. Tas teorētiski ir iespējams šādā veidā arī, ja? Ir iespējams, bet šeit gan vairāk jāskatās, kad lielākas iespējas restruktūrizācijai iespēja ir, kamēr līgums nav lausts. Tad, kad viņš ir lausts, tad tas ir grūtāk. Ir iespējams, ir sevišķi, ja mēs redzam, kad ir sociālie faktori, slimības, tam līdzīgi. Protams, ka mēs nākam pretim. Bet šeit bieži tas, ko mēs pieskārāmies šķiršanās tēmai arī, un ne tikai šķiršanās, bet vispār konflikti, kas ir radušies starp kredītņēmēju, līdzaizņēmējiem vai galviniekiem, jo, ja tev līgums ir lausts, tad tu viņu atjaunosi vai nu caur pārjaunojumu vai vienošanos slēdzot, bet tev jau vajadzēs visus tos cilvēkus sasaukt kopā, parakstīt, un ja tās komunikācijas nav, nu, tad tas būs ļoti, ļoti apgrūtinoši. Bet iespēja jā ir. Es atcerējos par vēl vienu mītu, ko es gribēju pajautāt, bija aizmiris. Līdzaizņēmēja mīts. Jā. Jo tas, man liekas, ka tas kadreiz cilvēku domā, nu, ka līdzaizņēmējs, un tad mēs katrs pa pusei atbildam. Nē, tas tā nav. Tas tiešām ir mīts, un līdzaizņēmējs ir tāds pats aizņēmējs, kā galvenais aizņēmējs, ja mēs viņu tā varam saukt. Tad var piedzīt visu, un tad viņu tālāk risiniet savā starpā, kādās proporcijās jūs tur esat ko ieguldījuši. Tieši tā. Tieši tā. Jā, un tā līdzīgi laikam arī tas pats ir par šo ne tikai galvojumu, kur laikam cilvēki ir saprata pēc 8. gada krīzes, ka, nu, ka mans paraksts tomēr kaut ko nozīmē, bet bieži vien varbūt neizprot tagad citu padarīšanu, ka es dodu tikai ķīlu kā fiziskā persona. Mazbērniem grib paņemt kredītu sava dzīvokļa iegādēt, tur viņa ķīles kaut ko nepiedēs, vēl saviedošu. Nu, ka tā arī ir tādas pašas sekas kā galvojuma, faktiski varbūt. Tās ir tādas pašas sekas, un tas, ko es saku, mēs visi grēkojam brīžiem, ka mēs kaut kādus līgumus neizlasam, tikai uzliekam savu parakstu, esam pārliecināti, ka viss jau būs kārtībā, bet vienmēr ir jāpadomā, kad kādā no gadījumiem jau iestāsies arī tas negatīvais scenārijs, un tam būs sekas. Un tāpēc ir svarīgi izlasīt un īpašumu tiešām ķīlāt par labu citas personas kredītam, un tad ir ļoti jāapsver visi tie plusi ļoti jāmīl šis cilvēks. Ļoti jāmīl šis un bez rozā brillēm. Tieši tā. Varbūt vēl pašās beigās, ko tu no kolēģiem dzirdi tādā profesijā kā procesuālajā huligāna tiesās? Ko tie kolēģi tā kā krata sirdi, kad atnākot no tiesām, ka atkal kāds norāva tiesas sēdi, atkal palūdza kaut kādu tur darbību nesaprotamu? Krata. Mūžīgās sūdzības.
Klasiskais variants ir blakus sūdzības iesniegšana nodevas nesamaksāšana, tad atkal lūgums atbrīvot no nodevas, tad lūgums apelācijas sūdzība, ja blakus sūdzība par šo lēmumu, ar ko ir noraidīts šis lūgums un tam līdzīgi. Šīs mūžīgās dzīves vietas adreses maiņas, kad tu knapi nosūti uz vienu, tev jau ir cita. Tas joprojām ir, bet šeit gan jāsaka, no mūsu puses skatoties, tomēr, ja mēs ejam, sākam veikt piedziņas darbības, mēs mēģinām bezstrīdes kārtību izmantot, un tad tas profesionālais huligānisms nav tik redzams, bet prasības kārtībā, kur aiziet, ir joprojām aktuāli. Jā, tas par interesanti, šodien es tā neatrīstīšu, bet par to, kuru piedziņas stratēģi izmantot bezstrīdes brīdinājumu, nu, atkarībā no summas, protams, vai prasības, tur arī bankām ārkārtīgi atšķirās prakses, tā redzu, tas tā ļoti interesanti, ka ar tiem huligāniem katrs laikam cīnās pa savā veidā. Mēs, ja runājam par hipotekāro kredītu portfeli, mēs vairāk bezstrīdes kārtību mēģinām izmantot, jo tas ir lētāk. Arī parādniekam, jo nu, skaidrs, ka tā tiesvedības nodevas tiks piedzīts no parādnieka, un tur tomēr ir tie griezti 500 eiro, prasības kārtībā tas var aiziet daudzos tūkstošos, un tas ir ātrāk. Jā, piekrītu. Paldies, Sanna, tev par šodien par jauko sarunu, par tēmu, kas nav pati jaukākā, bet viņa tomēr ir svarīgi par viņu parunāt, lai celtu personu finanšu pratību un lai cilvēki nepieļautu kļūdas, kuras var nepieļaut. Šis bija raidieraksta finanšu dialogs epizode par ko darīt, ja ir kredītu maksājuma grūtības. Mans vārds ir Gas Pastars, finanšu nodarbs asociācijas padomnieks. Šodien mums viesos bija Sanna Dapeni, Luminor parāda atgūšanas daļas vadītāja, un mēs bijām ētrā no biznesa centra Vērte, Worklands telpām. Paldies Worklands telpām. Tiekamies kādā no nākamajiem raidierakstiem. Paldies.